Un tas arī viss. Aicīts brauc taisni, mēs brauc pa labi. Mēs brauks augšā mākoņos. Mēs paliekam divatā. Piedzīvojumi turpinās. Tā normāli, pagaidām. Pagaidām normāli. Tāds krūmains, bet var izbraukt. Nav nekā traki. Neziņa par rītdienu, slapjie akmeņainie ceļi, laikapstākļu maiņa un plūdi Aigaram liek pieņemt lēmumu doties mājās. Mēs paliekam divatā. Čunčinās. Un pa vidu nevar braukt. Nav pareizi. Ir grūti precīzi nolasīt karti. Vienā brīdī tu it kā brauc pa iezīmēto līniju, bet jau nākamajā esi novirzījies. Ik pa brīdim nākas apgriezt mocīšus. Braucam. Gan jau nebūs tik traki. Ilgstošais lietus ar katru dienu ir padarījis ceļus slapjus un dubļainus. Iekšē ir jūtams tāds kā nemieris un nenojaušam, kas mūs sagaida tālāk. Zars. Nezinu, pagaidām. Normāli pagaidām. Tik slīdīgs gan ne. Jā. Sliktā ziņa ir tāda, ka mēs augšā netiks, ja būs jāgriež riņķi. Kas te ir? Laikam nebija prātīgi, ne? Džungļi te. Man laikam vajadzēs apstāties, es vispār neko neredzu. Pilnīgi. Es pēc savām gaismiņām braucu. Nepareizi. Pie upes, kurai mēs pār netiksim. Ritīgi slīd. Augšā mēs vispār netiek. Tur ir bez variantiem. Jā. Ko daram? Nav variantu, Aivi, mēs augšā netiekam. Jāiet palīgā, es jau nevaru. Pagāja, Aivi, necel viens pat. Jau.
Mēs augšā netiek pa turien. Es ar cerību, ka mēs te savienosim kopā. Moška aizējām ar kājām. Kur mēs iepērušies. Visi tādos puņķos. Brauc lejā vienkārši slīd visu laiku. Ja jābrauc apakaļ, un mēs nav pareizi, tad augšā nereāli tikt. Ar stropēm, man liekas, visu dienu tikai. Tur var visu dienu velkot, tad var pa vienam ocim. Pilnīgā mēts un visu laiku lietas slīst. Džungļi. Aizgājām apskatīties, kur tā trasa veda. Bet nu te pilnīgākais. Biezenis. Līkumiņš brauc. Lietas slīst. Pilnīgākā pakaļ. Riepas slīd. Nekur netiek. Ne uz priekšu, ne uz apakaļ. Mēs esam palikuši divatā. Aigars aizbrauc mājās. Uz Latviju. Laimīgs. Varbūt arī nelaimīgs viens pats, bet aizbrauc. Un mēs te izsamies pa sērbu džungļiem. Lietas gāž. Ārā cik 7 grādi. Kā tiks ārā? To nezinu. Paliks uz mūsu džungļos. Uzcels māju. Dzīvos kā laimīgs pāris. Līdz mūža beigām. Situācija sekojoša. Nav viegli. Tas ir viens. Ir slapš. Slīdīgs. Tas ir otrs. Un ir, latviski sakot, pilnīgā dirsā. Mēs nobraucām tādu gabalu, nomīcījāmies pēc dubļiem. Un skatāmies tur jau tā, ka būs ceļš. Un tad pavarās šī tāda aina. Slīpumu te jau neredz, protams, cik te ir slīps. Bet pirmkārt, te ir šī tāda akmeņi. Labi, tas vēl būtu štruns. Otrkārt, priekšā ir siena. Un uzbraukt te nekā nevar. Un tur ir ceļš, tur mēs esam drošībā, bet drošība ir rokas stiepiena attālumā. Un mēs tur netiekam. Tālūk, draugi. Vēl zāles. Es jārā uz placīti. Viss labi? Kas ir? Jāiet? Es eju, Aivi. Eju, skrienu.
Eju. Tas zāles Jā, nedabū ārā un kapsu. Te brauc šeit, vai tālāk? nē, te un griez augšā. Es lēni. Te jau vajag akmeņi. Zāle arī vēl ķerās. Brīvībā! Es kā domāju, mēs te galvas tu barīgi. Čau, Miķel! Kā iet? Mēs ir te un tu ir tur. Un mēs tev saka daudz laimes dzimpenē. Daudz laimes. Jā. Vienā brīdī pasēdēs, padomās zem kādu koku. Bet šobrīd nē. Šobrīd mēs ir bišķi aiz tā kalna. Tu ir tajā pusē, mēs ir šinī. Tad citreiz, jā? Lai tev foršas svinības un tiekās. Čau! Pēc iesprūšanas mežā mēs esam pelnījuši gardu steiciņu. Vēl capās. Reku maizīt. Labu apetīti. Jā, tev arī. Ko dar? Ēd pits pie pazara. Dieviņš man palīdz. Ēdam picas. Pulkstens ir 11. Un 11. vienmēr gribas ēst. Bet mums vēl jāiet kalnā. Ļoti, ļoti augstu. Tāpēc mums ir lielā pica. Ārā joprojām līst. Aivis uztaisīja brokastis. 2 maziņas cincīšas. Un tā, maizīt. Mēs braucam atkal tālāk pa lietu. Jā, nekas jauns. Čau. Šodien jau silti, 13 pagaidām.
Viesnīcā bija laiks pārunāt dienas laikā pieļautās kļūdas, jo šāda neapdomīga braukšana nezināmā apvidū var būt bīstama. Bijām satraukušies par lāču klātbūtni un nolemjam vairs šādos sūdos nelīst. Jauna diena, jauns sākums. Here comes the rain again. Akmeņi, ūdeni, slidīgs. Nepārtraukti braucam slīpumā uz augšu un dodamies arvien augstāk kalnos. Labā ziņa, ka lietus ir mitējies, ceļi ir slapji, bet izbraucam. Aivi. Skats ir iespaidīgs. Braucot tālāk parādās migla, un miglā ir dzirdami šāvieni. Esam netālu no Kosovas robežas, un šeit kalnos ir serbu militārā bāze. Nevienu gan nemanam, bet redzot zīmi ar aizliegumu filmēt un fotografēt, mums izraisa nelielu satraukumu. Kā brauciens? Ļoti forši šodien, feini. Tāda atslodzīts diena. Pēc visiem vakardienas notikumiem. Dubļi jau ir, bet nav tik traki. Nav tik traki te. Nelīst lietas, kaut gan solīja, ka līst līdz 12. Nav, pa lielam nav bijis nekad piliem. Skaistums. Šodien jau smuki. Skats labs. Aivs dara lietas, nevar rādīt. Pēc brīža jau ceļš nomainās uz zālē iemīņātu taciņu. Grūti saprast, kur braukt, jo reliefs arī diezgan mainīgs un slidīgs. Iepriekš it kā nolēmām, ka vairs sūdos nebrauksim, bet ziņkāri dara savu un nemitīgi sakam, ka nav jau vēl tik traki, vēl jau var pabraukt. Es nevaru neko izdarīt. Tev man jāmet motis zemē. Es esmu vispār tādā puslīkumā. Ir atkal pakaļā ir. Aivi mērce. Bet man liekas, reku taisen ir nevis pa, kur es. Kārtējā mērce. Atkal ar Aivu. Divatā iet pa mēžu dubļaini.
lejā. Te jau kājām nevar uziet, kur tu vēl moci slīd tā kā. Slīd vienkārši. Labi, kaut kā jau jātiek mājās. Vai ko darīt? Labi. Tik brauc tur. Tur ies. Tur pa teiks. Jā, nevar. Jā. Tagad, pauze. Pabrauc, jā, bišķi uz leju. Te tiec. Es saviem mērķi vilkšu ārā stropus. Jā. Tad var ieraut. Turi? Man liekas, te lejā vajadzēja. Tur augšā viņš tur slīdēs uz leju visu laiku. Ko? Augšā viņš tur slīdēs Jā. uz leju. Mums sombus jāņem nost. Nu, moši te atstājam. Ko? Varbūt, jā. Nezinu. Kas padomā? Stropi. Un vilks. Mēģinās vilkt. Dubļi tādi, ka jāvelk arī man ir augšā stropi. Jā. Kurš teica, ka būs viegli? Neviens. Nu nevar to stropēt, bet nevar pavilkt. Es domāju, jāstum. Ko? Iekritot. Kas tur bija? Zārš kaut kāds uz augšu un iemet otrajā. Vēl mēģināt? Moška ar otro. Nevar tev pavilkt. Kādā? Nav vispār. Tas slīd lejā. Kāda tu man pastums? Tad aizmaks jāsaka. Stropi nevar. Pārāk slīdīgs.
Vai tev dīras virsū mašīnu saķerīt? Iemet ātrumā. Ir jā. Jādabū viņš te. Nožēlojami. Aivī, es vairs nevaru. Es te jau nav baudā. Šitā Ella un Indija. Ir vienkārši iet. Kā Gačs teica, Bosnija bija svētdienas izbrauciens uz baznīcu. Šitā ir svētdienas izbrauciens Ellē pie Velniem. Mēs esam 1700 metri augstumā. Bišķi galvu griež, nezinu, pašiem no pārpūles. Trūks gaiss. Un tāda mērce. Es gribu mājā. Pie mammas. Pie mammītes mājā. Siltumiņā. Mērce. Beidzot tikām ārā, bet vēl neziņa par to, kas mūs var sagaidīt tālāk, jo esam joprojām kalnos. Brīžiem gan piezagās tāda bezpalīdzības sajūta, jo ikdienas uzkrātais nogurums un iepriekšējās nakts uzdzīve arī spēlē savu lomu. Šodien pietiek. Bet no rīt gan nelēnam. Iepriekš dzirdētie šāvieni nāca no šejienes. Var jau būt, ka kļūdāmies, bet sašautā zīme liekas aizdomīga. Droši vien tā arī šāva, varbūt tas ir viņam mērķis. Moški, viņš no turien no pretējās puses šāva. Trenējās snaiperi. Kalniem. Tagad viņam mērķi. Svaigi sašāts vai vec? Vai metāls ir pierūsējis vai nav? Nav pierūsējis. Neumulīgi stāvēt tā mērķi. Akmeņi uzvar nenovēlēt. Vā, kas tas katiņ? Labi krauj. Paskaties, kā šis uz mani skatās. Reku kokos vēl.
Pa šoseju ilgu laiku mums sekoja kāds auto, un mēs apstājāmies. Izrādās vietējie ievēroja, ka esam ārvalstnieki un apjautājās, vai mums nav nepieciešama kāda palīdzība. Tad nu pavadīja mūs līdz viesnīcai. You can follow us. Maybe you will see later a movie. We will make a movie about Serbia. Okay, thank you. Where are you from? Latvia? Latvia. Yes. Okay. Okay. Have a nice day. Thank you very much. Yeah. Bye. Tomēr palikām citā viesnīcā, un tā bija kļūda, jo nezinājām, ka tā ir musulmaņu. Alkohola te nav. Šī bija pēdējā nakts Serbijā. Secinājums, jā, diezgan skarbi ceļi. Grūti, ļoti grūti. Vēl ar šiem smagajiem močiem grūti. Un visu to vēl grūtāk padarīja lietus, slapjums, augstums. Jā, vairāk jau, kad samirkām, augsti palika. Tas bija tāds fiziski sarežģīts posms. Plus vēl apmaldījāmies tajā brīdī mežā. Tad sākām staigāt pa mežu, meklēt izēju. Jā, bet atradām. Tas bija tāds grūtākais, manuprāt, šajā braucienā. Tīri fiziski. Tā, tehniski varbūt tur nekas tāds nebija, bet fiziski tas prasīja daudz. Un arī morāli ir jāsagatavojās šādiem braucieniem, jo nekad nevar zināt, vai tu iesprūdīs kaut kur. Tā kā mēs varējām arī palikt tajā mežā pa nakti Lietuvu augstumā. Pilnīgi iespējams, tas arī varēja notikt. Bet tā, kopumā jau brauciens bija foršs. Par mocīšiem kopumā jau labi. Tur manam mocītim bija tā sajoga problēma lielāka, manuprāt. Bet to mēs līdz maksimumam noregulējām, viņš ir vismaz braucams. Vēl pa ceļam bija maza avārija. Bija tāda neuzmanības avārija. Vienkārši es braucu pa priekšu un aicīts izdomāja man ietest mugurā. Sasit izpūtēja un numuru, labi, gan drīz nolauz, bet dabūju tur ar savilcīti pielikt, lai nenokrīt. Ir sasniegt, vienmēr sakot, atkal jaunu limiti, vismaz man. Salīdzinājumā ar Bosniju tiešām šis bija vēl daudz grūtāk. Un, kā jau es teicu, grūtāk to padarīja lietus un augstums. Un ar to mēs arī beidzam. Jā. Bet ar piebildi, kā mēs vēl tiksim mājās, jo Eiropa šobrīd ir aplūdus. Un rādās, ka caur Polijai, caur Čehijai, tas viens gals caur Ostravu, tur ir viss ciet, tur var arī var pat nebraukt, nedomāt. Jābrauc būs apkārt. Brauksim caur Tatriem. Mums jau tā kā bija paredzēts, šodien ir pirmdiena, mums bija paredzēts vēl nobraukt šodien šeit un vēl otrdien šeit. Otrdienas dienas vidū mēs būtu braukuši jau tā kā mājās, bet mēs ilgāk tiešām šeit vairs nevaram palikt, jo tie plūdi nāk visi uz leju. Un lielās upes var arī šeit pārplūst, jo šis ir zemais gals. Un varam arī netikt mājās. Nezinu, kas te var vispār, kas var notikt. Tāpēc šodien mēs braucam uz augšpusi. Cerams, kaut kur neiesprūdīs. Jā, paldies. Iekrit sētā. Tāds arī varētu braukt, ne?
Pēdējie pāris 100 kilometri līdz mājām. Esam Lietuvā tagad. Gribēju pateikt paldies, ka bija līdz galam. Neaizbrauc mājās. Jā, tas bija grūti. Tas bija ļoti grūts lēmums, jo viņš izklausījās tik vilinoši, bet tā pašā laikā likās, ka tur būs augsts, nebraukšu, tāpēc es arī paliku. Man liekas, ka es izdarīju pareizo izvēli. Bijām Sūdos, bet parasti Sūdos arī veidojās labākā draudzība vai kaut kādas attiecības. Viss jau parasti iet caur sūdiem. Jā. Visi iet, nepārprotiet lūdzu, jā, bet tā kā tā, priekā, tā ir kafija. Drīz būsim mājās. Čau!